Kristapa Porziņa dāvinātajā basketbola laukumā Liepājā no paša rīta līdz pat vēlam vakaram spēlē bērni un jaunieši. Iespējams, ka kāds no viņiem arī kļūs par nākamo NBA zvaigzni, bet tagad jaunieši neslēpi, ka viņus iedvesmo Kristapa Porziņa sasniegumi, un viņi aktīvi sekojuši līdz slavenā liepājnieka spēlēm. Es ļoti priecīgi par to, ka Boston uzvarēja. Es saku, ka viņš ļoti daudz ko sasniedz. Viņš ir viens no maniem mīļākajiem spēlētājiem, un es ļoti gribētu viņu satikt dzīvē. Viņa harizma, kā viņš danko. Man ļoti patīk skatīties viņa spēles, ir tīpaši tā pēdējā spēle vislabākā. Ļoti sasniedzams, jo liekas te pat, kas varbūt reizē kaimiņos dzīvojas kādreiz, un cilvēks, kas ir aizgājis jau uz tādām virsotnēm. Viņam mērķtiecība, ka viņš vēlās sasniegt un iet tos garos ceļus, un tas ir tas, kas man liekas, tas pat galvenais. Tad kas tavuprāt ir tāds īpašs Porziņģim? Porziņģi? Nu, pirmkārt jau, cik viņš ir garš, otrkārt, ka latvietis, un treškārt, ka pasaules čempions. Īpaši lepns par Kristapa Porziņģa sasniegumu ir arī viņa pirmais treneris Edvīns Sprūda. Viņš labi atceras dienu, kad pirmo reizi satika basketbolistu un viņa mammu, kura dēlu mēģināja pieteikt jau nokomplektētā iesācēja komandā. Tas māziņš, tie viņš pa paslaicis tāds, viņi teica, nu treneri, nu paņemiet viņu vēl. Es teicu, nē, mani viss cauri, pēdējais, nu labi, pierunāja man, un tā viss sāk pie maniem trenēties. Un lai cita smieklīgi nav, es viņu nosaucu par olimpisko cerību. Pēc pusgada viņam jau varēja rast, ka viņš būs zināt, ka viņš būs metējis. Divi manā mūžā tādi bijuši. Treners jau nosūtīs apsveikumu gan Porziņģim, gan viņa vecākiem, kur šobrīd ir Amerikā. Ānaudari, Justs Kurvins, TV Kurzeme.